Sirsnīgi pateicos pirmkārt par Gatim Baumanim un visai latviešu grupai, kas ir organizātori, jo mēdz teikt par lielu mīlestību, bet es teiktu, mēs esam piedzīvojuši šajos īsajos brīžos kaut kādu ekstrēmu mīlestību, jo saka tā, ekstrēmu mīlestību. Un tas ir ko vērts, un tas ir, te ir ko baudīt. Jā. Un lai Dievs jūs svētī, un lai viņš jūs bagātīgi atmaksā par to darbu, ko jūs šeit darat. Man ir gods šeit būt. Paldies par uzaicinājumu. Un es, pirms es ķeros pie tēmas, šodien ir tēma celies un staro. Es gribētu arī teikt kādas vārdas par sevi. Man ģimene, sieva, Liene un četri bērniņi. Es esmu diezgan vēl aprecējies, tāpēc mums ir vēl mazi bērniņi arī. Un sieva varbūt labprāt būtu gribējuši šeit, bet šoreiz tas vēl nav iespējams. Un es esmu misionārs. Pēc savas darbības mana darba vieta ir Vācijā pie Bonnas misijas aģentūra, kurā es esmu faktiski izsūtīts uz Latviju, un es varu darīt darbu Latvijā caur Vācu misiju. Tā nu interesanti sanāk. Mans tas lielākais darbs ir šobrīd, tāds galvenais darbs, pamatdarbs ir Latvijas kristīgajā radio. Te ir divi raidījumi, kurus mēs, kur laika gaitā ir nostiprinājušies. Viens ir, ko pat to saka Bībele, kopā ar Jāni Ozolunkēviču un Kristīgā radio prezidenta Talbergu. Un ir mūsu pamatraidījums, kur mēs divatā esam, tas ir, kas ir cilvēks. Runāts ir diskutēts, tiek runāts par to, kas ir viss cilvēks Bībeles gaismā. Un tad līdztekus šīm lietām ir arī tātad teoloģiskās un pastorālās padomdošanas pa telefonu, kuras tad notiek arī turpat Kristīgajā radio. Ceturtdienās un piekdienās, tad jau kādus apmēram 4-5 gadus cilvēki no ļoti dažādām gan konfesijām, gan stāvokļiem un situācijām zvana, raksta, arī apciemo, kādreiz atnāk personīgi un runā par to, kas spiež viņu dvēseli. Un tad ir man ir tas gods viņus vadīt arī gan Bībeles patiesībās, gan arī personīgi palīdzēt, ja tas ir iespējams. Otrs tāds darba virziens, kas man kā misionāram ir Rīgā, Latvijā, tas ir centrāla cietums, tur ir rehabilitācijas un resocializācijas programma vīriem, kura norit arī jau vairākus gadus, un tas ir tāds interesants darbs, kur nākās piedzīvot gan priecīgus brīžus, gan arī satraucošus, jo šeit ir runa par cilvēkiem ar ļoti izkropļotām dvēselēm un ļoti smagām dzīves situācijām, kur varētu teikt, tiešām nekas mazāks par brīnumu nevar palīdzēt, jo te nepalīdz ne morāli, ne pareizi vārdi kādreiz, tas ir, te ir vajadzīgs Dieva pieskāriens, ne mazāk, ne vairāk. Kādreiz, kad šie cilvēki pastāst kaut ko personīgi par sevi, kādu grēksūdzi, kā mēs to sakam, tad ir kaut kādas vairākas dienas, kādreiz jāstaigā tādā
tādā transā savdabīgā, jo tu nevari aptvert, ja, kad kaut kas tāds pastāv, kaut kas tāds eksistē, tu pats nekad to neesi pat domājis, ka kaut ko tādu var darīt, kaut ko tādu var saprast, un tomēr tas viss notiek, un tā arī ir nu, realitāte, ar ko nākās saskarties, un tad, jā, šeit ir, mans uzdevums pamatā ir vecās derības ievadkurs šiem vīriem, nu, apmēram grupu uz 20-15 cilvēkiem, tā, tad mēs mācāmies un nu, es to mēģinu darīt ne akadēmiski un ne tā kā universitātē vai kādā mācību iestādē, bet drīzāk tā kristocentriski to, lai vienmēr paskaidrotu vīriem, kas ir pats galvenais un kā viņš caur vecās derības zināšanām, caur bībeles zināšanām var atrast pestīšanu savā dzīvē. Paldies Dievam par to, ko Dievs ir devis par šo darbu, un tad vēl es gribētu pieminēt, pirms es lasu rakstus, es gribētu pieminēt, mums ir mājas draudz Tukumā, kur arī es dzīvoju ar ģimeni, un tur mums ir arī darbs, ko mēs svētdienās tiekamies un trešdienās uz lūkšanu un svētdienās uz slavēšanu, uz bībeles lasīšanu kopēju. Un mums uzsvars ir uz māceklību. Mēs pamatu uzsvaru liekam uz nopietnu sekošanu Kristum ar visām konsekvencēm, kas tur ietilpst. Neesam daudz, apmēram kopā ar bērniem, kādi 15 cilvēki, nu, 7 apmēram pieaugušie. Tā mēs dzīvojam, tas es esmu, tā īsos vārdos un īsā raksturojumā. Paldies vēlreiz par uzaicinājumu un esiet arī jūs svētīti savā darbā šeit. Un savās pūlēs un savās lūkšanās un savos centienos mēs lūdzam, lai šeit arī latviešu draudz izveidojas un lai šeit ir atmodu, garīga atmodu. Celies un staro, jo nāk tava gaisma, Kunga godība par tevi atausus. Redz krēsla apklāja zeme un tums tautas, bet pār tevi atausīs Kungs, un viņa godību redzēs pār tevi. Tāpēc ir sacīts, uzmosties, kas guli, un celies augšā no miroņiem, tad atspīdēs tev Kristus. Es gribēšu šodien jums dalīt līdz tēmu par gaismu, kas vispār ir gaismas izpratne Bībelē, un otrkārt, kā šī gaisma sasaucās ar mūsu šodienas pasākumu tēmu augšām celšanos, jeb lieldienām, kas gaismai kopīgs ar lieldienām, un izbeidzot arī par to, kā iemantot personīgi gaismu un kļūt par gaismas bērnu, tas arī būtu svarīgi mums noskaidrot. Bet vēl īsi gribētu kopā ar jums pielūgt, pirms runājam tālāk. Debes Tēvs, paldies Tev par Tavu vārdu. Tavs vārds ir patiesība. Un ja ir kas patiesi vērtīgs šajā pasaulē, tad tas ir tas, ko Tu esi runājis. Un svētī, Kungs, mūs visā Tavā patiesībā, lai mēs saprotam Tavu pestīšanas plānu un lai mēs varam profitēt no tā personīgi, un lai Tavs vārds kļūst realitāti mūsu dzīvēs, lai Tavs vārds savienojās ar mūsu ticību un notiek maksimālais labums gan mūsu dzīvē, gan arī šajā vietā, šajā draudzē, šajā pasākumā. Mēs lūdzam Tavu garu, nāc svētais gars un vadi un pildi mūs ar Jēzus Kristus realitāti. Āmen. Amen. Es gribētu, ka mēs varētu tā padomāt par
nu, mirkli iedomāties, kā tas varētu būt, kā mēs varētu orientēties un kā mēs varētu pārvietoties, ja apkārt būtu piķa melna tumsa. Nebūtu ne logi, ne lampas, ne kas tāds, kas šajā telpā dod gaismu. Un kas tad notiktos, ja mēs varētu tā kaut vai uz mirkli, tas ir neiedomājami, es saprotu, tas ir grūti stādīties priekšā, bet varbūt, ka var, kā tas būtu. Un es domāju, ka vai no tā būtu piķa melna tums, ja arī visiem būtu aizsietas acis, un ja mums nebūtu nekāda nakts redzēšanas ierītes speciālās, kuras armijā un militāriem ir, ar kurām tad var redzēt pat tumsā, bet mums būtu tas, kas mums ir, mūsu dabiskais sabruņojums, mūsu acis un ausis, un ja mēs arī nebūtu nekāda ekstrasens, kas pārdabiski jūt apkārtējo, bet vienkārši mēs būtu tie, kas mēs esam, kā mēs varētu nu, orientēties pirmkārt telpā, un kā mēs varētu pārvietoties, un te būtu noteikti klupšanas, krišanas, te būtu sadursmes, te būtu savainojumi, te būtu nu, daudz kas, ko pat mēs nevaram aprēķināt, un tas arī ir teikts Kristus vārdā Jāņa evaņģēlijā 11, kur teikts, ja kāds staigā naktī, tas klūp, jo viņā nav gaismas, tad ir tā normālā pavisam lieta, ka pārvietoties un orientēties mēs varam tikai tad, kad ir redzams, kur mēs ejam. Un otrkārt, ja mēs būtu ieslodzīti kādā telpā, kurā nav redzam dienas gaisma, ja mēs būtu kādā vietā ilgstoši, kas notiktos ar mūsu laika izjūtu, mēs nevarētu redzēt, kad ir diena un kad ir nakts, šīs lietas saplūst kopā un diennakts ritms izjuktu. Un bieži vien ir tā, ka cilvēki tad pazaudē orientāciju un arī psihiski viņi paliek nelīdzsvaroti. Tad cilvēkam ir nepieciešams ritms, viņam nepieciešams saprast, kas tagad notiek, kas ir tagad diena, nakts. Un tad ir kāds gada laiks tagad ir un kāda sezona šobrīd ir, lai viņš varētu pirmkārt arī tad apģērties attiecīgi, jā, no sezonai atbilstoši uzvesties un iziet uz ielas. Tas viss ir cilvēciskajā pasaulē normāli. Un redziet, šeit ir risinājums, ko Dievs ir devis, viņš ir radījis spīdekļus pareizai orientācijai laikā un telpā. Tas ir Dieva risinājums. Vispār mums jābūt ļoti pateicīgiem par šo vienkāršo lietu. Tas ir rakstīts Genesis 1. Pirmā Mozes grāmatā, kā tad Dievs ir ielicis izplatījumā trīs pamats spīdekļus – sauli, mēnesis un zvaigznes. Un visi šie spīdekļi pirmkārt dod mums gaismu, lai mēs varētu redzēt, kur spert savu kāju soli, lai mēs varētu saprast, kas apkārt notiek, neklupt, neiegāsties kādā grāvī, un arī viens otram neuzskriet virsū, ja nepaskriet zem kaut kādu smagāku priekšmetu apakšā. Un otrais orientācija arī laikā, jo te ir teikts, šie spīdekļi ir zīmes, kas rādīs laiku, mijas, dienas un gadus. Tas ir tik vienkārši lieta, bet ļoti fundamentāla lieta. Ja, bez tā mēs nevarētu materiālā pasaulē diez vai izdzīvot nu, nekādā ziņā neilgstoši, ja, jo tas ir tik esenciāli, tik būtiski mūsu cilvēciskai dzīvei. Tātad Dievs ir devis risinājumu, un tas ir skaidrs, bet tagad es gribētu tālāk virzīt šo domu, jo ir cilvēki, kas ļoti labi orientējās laikā un telpā, kuriem nav nekādas problēmas ar to, kā viņi pārvietojās, kustās, viņi dzīvo, viņi strādā, viņiem arī ir attiecības, viņiem pat ir kādreiz ģimene un daudz kas cits, un viņiem pat ir slava un gods.
netērēšu laiku, nenosaucot daudz ārkārtīgi slavenus cilvēkus, kuriem nav nekas trūcis jautājumā par orientāciju materiālajā dzīvē un daudz ko vēl vairāk par to. Un tomēr šie cilvēki ir piedzīvojuši ārkārtīgi smagu apjukumu. Vakar mēs staigājam gar Temzes krastu un mūsu Jānis stāstīja mums ļoti daudz. Un, nu, mēs ļoti, ļoti priecējamies par šādu gidu, ko mums uzdāvināja. Un viena lieta, ko viņš stāstīja, ir, kad cilvēks ir skrējis ar nesaprotams vārds runādams vai ne, sācis neadekvāti uzvesties, un tad viņš ir meties no Temzes kāda no tilta ūdenī, un tad viņi ir glābēji tur kaut kur uztvēruši un varbūt arī izglābuši. Un vēl es atceros gadījumus arī, ka par kādu latvietu bija runa, kurš ir atbraucis un strādājis un dzīvojis un ar ģimeni, un tad ir šeit bijis, un tad atkal aizbrauc uz dzimteni, un varbūt tad mainījies un mijies, un tad vienu brīdi, vienu pēkšņu brīdi viņš ir izdarījis pašnāvību, un cilvēki tā arī nesaprot, kas pa lietu, kas ir noticies ar cilvēku, jo viņš izskatījās pēc visiem gostiem, pēc visiem likumiem, ar viņu jau viss bija kārtībā. Viņš varēja dzīvot šajā materiālā pasaulē ar cepuru kuldams. Un tāpēc mums ir jāsaka, ka bez materiālās pasaules, bez orientēšanās laikā un telpā pastāv vēl kaut kas. Pastāv neredzamā pasaule. Un tā neredzamā pasaule ir šeit pat blakus. Viņš šeit burtiski ir. Viņi ir kopā ar mums, viņi ir mūsos. Un to varētu saukt arī par garīgo pasauli, par cilvēka garīgo dzīvi, par viņu dvēselisko dzīvi, un tas nav redzams apkārtējiem. Bet šajā neredzamajā dzīvē ir, piemēram, domas, atziņas, vērtības, attieksmes. Un ir kādu brīdi, kad cilvēks pārstāja orientēties. Viņš šķietam izdara ļoti neadekvātas rīcības. Nekas viņu uz to nespiež. Bet viņš sajūt, piemēram, ka dzīvē nav jēgas. Viņš sajūt to, ka neviens viņu nemīl, ka viņš nevienam nav vajadzīgs, kad ir, viss ir ļoti traģiski, viss ir ļoti tumšs. Arī ir mani bijuši dzīvē tādi brīži, kurā es esmu pazaudējis to, ko es sauc par iekšēju orientāciju. Un ne tas, ka man būtu kaut kas trūcis, ne tas, ka es būtu ārkārtīgi spiedīgā situācija, tas pat vēl būtu, varbūt, nebūtu ne tas sliktākais, bet tad, kad tu pazaudē kaut kādu iekšēju orientāciju, pazaudē vērtības sistēmas, sašķobās, piemēram, cilvēkam ir vilšanās, kur viņš ārkārtīgi piedzīvo. Varbūt attiecībās, varbūt pazūda kādas attiecības, kuras viņam ir ļoti dārgas. Un pēkšņi viņš pazaudē orientāciju. Un viņš skatās apkārt, un viņš vairs neredz jēgu, un viņam sāk zust, kas viņam sagrūst pasauli. Ja, kā mēs teikt, ārā viss ir kārtībā, bet iekšpusē ja, viņš nonāk kliniskā depresijā un varbūt arī kādās situācijās vēl sliktākā stāvoklī. Tāpēc mums ir svarīgi zināt, ko māca Bībele šai sakarā. Bībele māca mums, un tā nav tikai dogmatika, tā ir patiesība. Es esmu sistemātiķis, es esmu ilgs gads pasniedzis sistemātisko teoloģiju, man, protams, tas priekšmets ir tūs, bet es ceru, ka es tā varu paskaidrot, kad arī jums tas būs interesanti, jo Bībele māca, ka šī pasaule, kas liekas cilvēkiem skaista un ir ļoti daudz vilinājumu un plašumu un skaistumu un dārgumu ja, šajā pasaulē, bet no garīgā viedokļa. Ar šo pasauli kaut kas ir noticis, ārkārtīgi fundamentāls, un viņa ir kritus kopā ar Ādamu, kopā ar pirmo cilvēku Ādamu šī pasaule ir kritus. Un viņa ir palikusi ļoti tumša. Viņa ir ļoti tumša. Un šeit ir vārds no 1. Jāņa 5.19, kur ir teikts,
visa pasaule ir grimusi ļaunumā. Grieķu tulkojumā tas skan guļ ļaunumā. Viņa tā kā mirkst ļaunumā. Šī pasaule patiesībā no garīgā viedokļa raugoties ir iegremdēta, baptizēta. Viņa ir pagremdēta tumsas elementā. Ja, tas ir tāpēc, ka grēks ir ienācis pasaulē un grēks arī valda šai pasaulē. Un šis laikmets, šī pasaule, tā Bībele par to runā, šis laikmets un šī pasaule tiecās un triecās pretim savai pazušanai. Tas vēl tiek saukts par plato ceļu. Šis ir ceļš, pa kuru var iet katrs, kā viņš vēlās, līdz zināmam brīdim. Un tad, kad šis brīdis pienāks, tad būs patiesības brīdis katram, ka viņam būs jāsaprot, jādod atskaita būs. Tai pašā laikā šajā tumšajā pasaulē, šajā melnajā elementā, kurā pasaule ir iegremdēta, ir neskaitām pseido gaismas piedāvājumi. Ja atļausiet šo svešu vārdu pseido, tas ir grieķu vārds, kas nozīmē tik daudz kā melus. Tā ir melu lietas, ja, tad melu gaisma pastāv. Pseido gaismas piedāvājumi ir neskaitāmas reliģijas, ezoteriskas mācības, slepenie ordeņi, ložas. Ļoti daudz, kas ir, kas šajā pasaulē izmantojot situāciju, kad cilvēki orientējās, viņi grib orientēties, viņi grib atrast gaismu, viņi grib atrast kaut kādus orientierus. Tāpēc cilvēki ļoti intensīvi meklē orientierus. Piemēram, tīņiem ir ļoti svarīgi orientieri. Piemēram, ģimenē tēvs ir ārkārtīgi būtisks orientieris bērniem. Ja tēvs neatspoguļo debesu tēvu, ja viņš nav kā debesu tēva reprezentants ģimenē, tad bērniem zūd orientācija. Ja sieviete ir spiest uzņemties vīriešu funkcijas ģimenē, tad mēs runājam par to, ka zūd orientēšanās garīgajā nozīmē, jo bērns nesaņem vērtības, jo ģimenes galvas saņem dievu vērtības no augšas un tālāk tās nodod savam ķermenim, tālāk savai ģimenei. Un tas ir tas normālais, ko Bībele māca. Zāle man pamācībās, un klausies mans dēls, es tev tagad mācīšu, es tev teikšu, kas ir, un dari tā, un tev būs vienmēr labi. Un tāpēc, ja šeit ir orientācijas trūkums, orientēšanās trūkums, tad ir ļoti liels problēmas. Un beigās pats Sātans izliekas par gaismas eņģeli. Vienmēr ir kaut kas tāds, kas grib teikt, redz, kur ir gaisma, redz, kur ir orientējies ap šo. Kādreiz tie ir lielas personības, lieli cilvēki, harizmātiski līderi, kas arī varētu būt kaut kāda liela orientiera, bet nevienmēr tie pareizākie. Un es zinu, viens vīrs man kādreiz stāstīja liecību, kurš atgriezās no dziļiem, no dziļiem ļaunumiem. Viņš teica, es biju pārdzēries un es stāvēju savā mājā uz balkonu, tas bija Ļeņingradā kādreiz, un uz balkonu stāvēdams man parādījās kāda būtne blakus. Un tad man parādījās gaismas tilts, un tā būtne viņu iedrošināja un teica, ej pa to. Un tas nozīmē tai situācijā, ka viņam vajadzēja pārkāpt vai no tās margas, vai spert soli tukšumā. Un tā būtu, neicu, redz, kur tilts, ej par to, būs labi. Nu, un tad slavu Dievam, kad viņš nesekoja tomēr šim piedāvājumam. Kā pareizi orientēties garīgajā pasaulē? Kā pareizi pārvietoties? Kā pareizi atpazīt garīgos laikus? Tas ir tas jautājums, kur es gribētu īsumā ar jums tagad
aplūkot. Visā šajā tumsas valstībā, garīgās tumsas valstībā, vai Dievs ir tava vienīgā gaisma? Jo tu esi mans gaismeklis, kungs. Kungs dara manu tumsu gaišu, Zamuela māca grāmata 22:29. Vai Dieva vārds ir vienīgais spīdeklis tavām kājām? Vārds no psalmiem 119:105. Tavs vārds ir gaismeklis manām kājām. Ko tas nozīmē? Nu, tās ir metafors visas par gaismu tavām kājām. Ne? Bet būtībā runa ir par pārvietošanos garīgajā telpā. Saprotiet, garīgā telpa ir tieši tāpat kā fiziskā, ja mēs tā skatāmies. Nu, pārnesums ir ļoti, ļoti skaidrs. Tāpat kā mēs fiziskā telpā varam kustēties un varam uzdurties kaut kam virsū, varam satriekties, pakļūt zem mašīnas, ja mēs neredzam, neievēram noteikumus, mēs varam ieiet avārijā. Zīmes ir jāievēro noteikumi, tāpēc pastāv. Un šeit garīgajā pasaulē tieši tas pats. Ir tieši tas pats, ja tev nav tavai kājai, tavai garīgai kājai pietiekoši gaismas, tu nezini, kur viņu spert, un tu vari spert viņu tādā virzienā, kas tiešām novedīs tev krahā. Un tad, kad tas jau noved krahā, tad cilvēks vaida, tad viņš arī uzņem sāpīgs un žēlīgs filmas par to, redz, kā traģēdija, redz, cik šausmīgi, redz, kā notiek. Bet kas aiz tā stāv, kā tu pārvietojies, kā tu virzies garīgā telpā? Un viens no tiem ir, vai tu pieļauj vērtības sajaukumu. Dievs ir noteicis ļoti skaidri savā vārdā, kas ir balts un kas ir melns, kas ir labs un kas ir slikts, kas ir rūgts un kas ir salts. Ja, es tagad skatos uz ēdienu, vai ne, paldies Dievam par šo brīnišķo ēdienu, kas stāv uz galda šeit un ko mēs varēsim baudīt, bet katram jau ir acis pierē, un viņš arī ar savām jūtām jau var manīt, ja, ar ko viņam ir darīšana, vai, ne, vai tas ēdiens ir ēdams, vai viņš ir pieņemams, vai es to varu uzņemt. Un tas, tā lielākā problēma ir tāda garīgajā plānā, ja, ka viņš redz, ka viņš sajauc šīs lietas. Ja, to, ko galīgi nedrīkst ņemt mutē, to, ko nedrīkst galīgi baudīt, to viņš pēkšņi sāk saukt par ļoti labu un sāk to uzņemt, un tad viņam rodās labajā gremošanas problēmas. Ja, labi, ja tās ir tikai gremošanas problēmas, bet viņš var arī smagi saindēties un ciest no tā. Tā gaisma, kur tev ir Dieva vārdā, Bībelē, svētajos rakstos, viņa tev arī māca nošķirties. Vai tu esi nošķīries no meliem? Jo šīs lietas, šīs vērtības ir ļoti skaidri izdalītas. Un viņām nav nekā kopēja. Tā kā tu nevar vienlaicīgi ar vienu kāju būt uz grēka ceļu un ar otru kāju uz svētību ceļu. Tātad tev ir jāatpazīst šīs vērtības un jānoorientējās šajā telpā un jāizdara savus lēmumus, jāpieņem. Kas kopīgs taisnībai un ļaundarībai, kas kopīgs gaismai ar tumsu? Kāda var būt saskaņa Kristuma ar Beliāru? Kāda var būt vienošanās starp Dievu templu un elkiem? Tādēļ izejiet no viņu vidus un nošķiroties no viņiem, saka kungs. Nekam nešķīstam nepieskaraties. 2. Korintiešu 6. Tas ir arī viens no tādiem skaidriem principiem Dieva vārdā. Nu, neieej nelaimē. Nevajag pašam ļauties nohipnotizēties no čūskas acīm. Ne iekšā šajā rīklē. Un tā ir tava atbildības daļa, lai tu varētu nošķirties no meliem. Vai tu zini pareizo laiku? Katrai lietai ir savs noliktais laiks.
tā runa ne tikai par fizisko laiku un par pulksteņiem, kas ir mums uz rokas, un pēc kā mēs tagad skatāmies, cik vēl ir palicis un kad mēs dosimies prom, kādu plānu mums šodien vēl ir, tā ir orientēšanās fiziskajā laikā. Kad mums uz darbu jāiet un kad mums ir jāatpūšās, bet ir arī garīgajā pasaulē laiks, un katrai lietai ir savs laiks, un tev ir jāiekā pareizā vilcienā, tev jābūt pareizā stacijā, tev ir jāzina, kad kas notiek, kā kas notiek, vai tu to zini, vai tu var atpazīt savu vislabvēlīgāko brīdi. Bībele runā par laiku divās nozīmēs. Viņi lieto vārdu chronos par laiku vispār runājot, bet viņi bieži, ļoti bieži runā par laiku kairos nozīmē. Ir šis vārds kairos nozīmē labvēlīgais laiks, labvēlīgā pieņemamā sezona. Šis ir jubilejas gads, grēku atlaišanas laiks. Tagad notiek lietas. Šis ir Dieva pulkstens. Ja kāds to atpazīst, ka tas ir tagad, uz Dieva pulksteņa stāv rakstīts vārds šodien, ja runa ir par garīgām lietām, ja runa ir par mainīšanos, ja runa par izšķiršanos, par patiesām vērtībām, tad uz Dieva pulksteņa stāv vienmēr vārds šodien, semeron, šodien. Tā nav lieta, ko es varu ieplānot pēc savā kalendāra, varbūt nāves stundā, tad jau redzēsim, ja, ka man ļoti slikti būs, tad es pārdomāšu, un kad man būs pensija, un tad man būs laiks krāmēties ar Dieva lietām. Un, pieksim, tā cilvēks var plānot un galīgi taisim, aiziet garām. Saprastami šo laiku, ka jums ir pienākusi stunda celties no miega. Tā stunda nav rīt, parīt, aizparīt. Viņa vienmēr ir uz Dieva pulksteņa. Tas ir tas tavs kairos. Tā ir tava stunda, tā ir mana stunda. Ja es esmu aizmīdis, ja es esmu iegājis kādās citās lietās, ja es esmu novērsies no Dieva, tad man ir jāatpazīst šodiena uz Dieva pulksteņu. Vai tu atpazīst savu apžēlošanas stundu? Tā ir orientācija laikā, garīgajā laikā. Vai tu atpazīst savu piemeklēšanas stundu? Katrs cilvēks tiek piemeklēts ar žēlastību. Kādā veidā viņš tiek piemeklēts? Protams, var teikt, ka izredzētos Dievs kaut kā piemeklē neparasti un tad viņus īpaši uzrunā un saka, piemēram, nu, Juri, tagad vai ne, tagad es tevi uzrunāju, tagad cilvēks saka. Bet tā var arī nebūt. Dievs uzrunā cilvēks caur evaņģēliju vēst, uzrunā caur vārdu sludināšanu. Un ja tiek sludināts evaņģēlijs un sludināts vārds, tas ir tas brīdis, kad cilvēks tiek aicināts kāzās, aicināts pie Dieva bagātā klātā galda, aicināts no tumsas pāriet gaismā. Pazudušajam dēlam bija nepareiza orientācija. Viņš bija iedomājies, ka var sasniegt daudz lietas dzīvē. Un viņš bija aizgājis no tēva mājām. Viņš bija aizgājis tālu projām. Un slavu Dievam, viņš attapās tajā brīdī, paldies par šīm cūku silēm brīžiem. Es arī par to pateicos Dievam. Jo man arī ir nācies to piedzīvot, kad caur sāpēm cilvēks pēkšņi ierauga to, kur es atrodos šobrīd. Es esmu aristokrāts, es piederu pavisam citai klasē, es esmu tur no turienes. Bet kāpēc es atrodos šeit pie tām cūku silēm? Un tad viņš saka, es celšos un es iešu atpakaļ, es iešu pie savu tēva. Un viņš jau savā sirdī to nolēma. Ja? Viņš teica, es teikšu viņam, pieņem man tikai tavos algāģos, man vairāk neko nevajag, es tikai gribu būt atpakaļ. Un viņš cēlās un gāja. Redziet, kā mainās orientācija, redziet, kā notiek piemeklēšanas laiks, redziet, kā tas ir ar cilvēku, ka viņam ir viena aplama orientēšanās un viņam
viņš iemanto pareizi. Un šeit ir no Lūkas evaņģēlija piemērs no 19. Nodaļas. Saprotiet, tas vienmēr ir grūti saprotams. Tas ir grūti saprotams, kā Jēzus var raudāt. Viņš taču ir Dieva dēls, viņam ir spēks. Kāpēc viņš nevar, pieņemsim, mainīt vai ne tagad Jeruzālēmu? Nu, Jeruzālēmu mainies tagad un atgriezies un pieņem spēku. Dievs nedara spēku, viņš aicina, viņš lūdz, un šajā gadījumā Jēzus raud. Kaut tu šodien zināt, kas tev pie miera vajadzīgs. Bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Un nāks ienaidnieki un spiedīs tevi un spaidīs uz visām pusēm. Un nopostīs tevi līdz pamatiem un tavus bērnus, neatstādam no tevis akmeni uz akmenis. Tāpēc, ka tu neesi atzinusi savu apžēlošanas laiku. Tā ir gaisma, garīgā gaisma, kas nāk kāda cilvēka dzīvē. Un šo gaismu var pieņemt un viņu var arī atraidīt. Ja Sodomā un Gomorā būtu noticis tas, kas notiek pie jums, tad viņi pelnos un pīšļos būtu atgriezušies, tā ir rakstīts. Bet ak vai tev, Horazin, ak vai tev, Betsaida, ka tu neesi vēlējusies izdarīt savus secinājumus. Un tu neesi vēlējusies pieņemt šo Dievu pulksteni, šo Dievu šodien priekš tevis. Atpazīsti un atgriezies. Viens fantastisks risinājums, par kuru tad arī tā mūsu vēsts šodien. Risinājums ir ārkārtīgi spēcīgs. Dievs mums ir devis visspilgtāko gaismu, kas garantē mums nenomaldīšanos pat visdziļākajā tumsā. Lai kāda nebūtu šī pasaule un lai kāda viņa arī būs, vēl Bībeles saka, ka pasauli būs vēl ļaunāka, un viņi paliek aizvien ļaunāka katru dienu, katru mēnesi. Pēdējos laikos Pāvils saka, būs grūti laika. Cilvēki būs vairāk baudas kāri nekā Dieva mīlētāji. Cilvēki ir gan materiālisti, gan tas, ko es kā kristīgais padomdevējs bieži vēroju un pastorālā kalpošanā vēroju. Cilvēki ir totāli pievērst sev. Tas ir individualisms, totāls individualisms. Cilvēks bieži vien pat Dievu vēlās, tāpēc, ka viņš saka, kāds man no tā profits, ko es no tā dabūšu, kas man no tā atliks, vai no šīs konfesijas, vai no šīs draudzes, kas man no tā būs. Labumu, tikai man, ko es centrā cilvēks. Un to Pāvils saka, tas ir pēdējā laika, tā ir pēdējā laika pazīme. Cilvēks ir ekstrēmi sevī centrēts, sevi mīl un sevi grib un sevi meklē. Meklē ko? Tas ir tātad mesiķis, ko ļoti bieži uztver kā ļoti svarīgi. Kāda ir realizācija? Kā es varu sevi realizēt? Bet redzi, ir centrā pavisam citas lietas, un ja tu, piemēram, seko debesu valstībai, un ja tu meklē debesu valstību, tev tiks arī tas, kas tev ir vajadzīgs pie dvēseles un pie miesas. Bet ja tu neatpazīsi šo principu, tu meklēsi sevi, tu sevi atradīsi, bet totāli pazaudēsi. Tas ir tas, ko Kristus māc. Kas sevi grib glābt, tas sevi pazaudēs. Un kas sevi pazaudē manas un evaņģēlija dēļ, tas sevi atradīs. Tas ir jāatpazīst. Tieši šī tā garīgā gaisma, kas ļauj mums tiešām norientēties pareizi. Un Dievs mums dod šo spēcīgo gaismu un garantē, ka tu nenomaldīsies pat visdziļākajā tumsā. Tajā tumsā, kādā pasauli ieiet aizvien vairāk un vairāk un vairāk. Lai cik mēs par atmodu runātu, un mēs visi esam ticīgi, un mēs arī ticam atmodas laikiem un atsvaidzinājumu laikiem, un tam tas viss ir pareizi.
Bet neraugoties uz to šīs oāzes, neraugoties uz šīm oāzēm, pasaules laiks kopumā viņš paliek aizvien tumšāks. Tumsa klājās par pasauli un krēsli par tautām. Bet pār tevi grib uzliekt tā kunga godība un viņa gaisma grib tevi apgaismot un garantēt tev nenomaldīšanos pat visdziļākajā tumsā. Un tas ir tas, ko kungs ir teicis, tas ir vārds fos, no tā nāk arī fotos, vai ne, viss fotogrāfija un viss nāk no tā, vai ne, tā ir gaisma, tā ir operācija ar gaismu, fotogrāfēšana, tā ir gaismas uzņemšana, bet viņš saka, es esmu pasaules gaisma, kas man seko, tas patiesi nestaigās tumsībā, bet tam būs dzīvības gaisma. Amen. Šeit ir diemžēl latviešu tulkojums neatsedz to, kas ir oriģinālā rakstīts, kur ir teikts umē, tas ir stiprākais drošinājums nākotnes formā. Nekādā gadījumā jūs nestaigāsiet tumsā. Nekādā veidā tas nebūs iespējams, ja jūs sekosiet man. Šo vajadzētu mums nedaudz paskatīties uz diviem, divām vecās derības ilustrācija fona. Šeit vārdus, kurus Jēzus saka, es esmu pasaules gaisma, viņš runā vienā konkrētā sakarā, un tas ir notiek būdiņu svētkos, un viņš runā šos svētkus templī un sieviešu pagalmā. Tajā vietā, kur tajā laikā iededz lielas ugunis, un šīs ugunis dega visu nakti, un tas bija par godu tam notikumam, kad Dievs izved Izraela tautu no Ēģiptes zemes un vadīja viņu pa tuksnes ar mākoņu stabu dienā un ruguns stabu naktī. Un šis izgaismotais templis bija kā, nu, kā zīme tam. Katram bija zīme par to, ka Dievs ir gaisma un ka Dievs ir tas, kurš vada. Un vada ļoti skaidri un viennozīmīgi. Te ir no 4. Mozes grāmatas 9. Nodaļas, kur ir piemērs par to. Un tā bija pastāvīgi. Dienā mājokli apklāja, tātad šo mājokli, tas ir tabernākuls, derības telti apklāja mākonis, bet naktī blāzmoja uguns. Un, kad debesis pacēlās no telts, tad arī Izraela bērni devās ceļā. Bet tanī vietā, kur mākonis apstājās, tur Izraela bērni apmetās. Tas nozīmē, ka viņi sekoja Dievam. Viņi neskrēja nekad, nekur, kad Dievs nebija tas, kurš iet pa priekšu. Un arī neatpalika. Viss notiks sinhroni. Un tāpēc patiesībā, dargie, sekot Dievam lielajā un šausmīgajā tuksnesī, nemaz nav grūti, ja tā ņem. Protams, ka tas ir viss komplicēti no cilvēciskā viedokļa, un ienaidnieks ļoti ir piestrādājis pie tā, lai būtu pseido uguns, lai būtu malduguns dažādas. Ziniet, kā malduguns Latvijā bija kurši, dedzināja uz kolkas raga vai kaut kur tur tūmā maldugunis. Un vikingi nāca un uztriecās tur ļoti, ļoti bīstams vietas uz šiem ragiem, tur tāda zemūdens tāda veidojuma. Un sagruva, ja, un viņi varēja izlaupīt tālāk. Strateģiska gudrība viņiem bija. Tāpat arī maldugunis ir tās, kas Dieva bērnu kādreiz arī grib aizvest nepareizā virzienā, lai viņš sagrūst. Un tad, kad viņš sagrūst nepareizi manevrēdams telpā jūrā, tad var piestāties ienaidnieks un teikt, hei, vai ne, redz kā, tas Dievs nemaz nav tāds labs, vai ne, viņš ir pasties, kā viņš tā pieļauj tavā dzīvē kādas grūtības, un viņš sāka tevi spēlēt, un kādreiz arī tevi aizspēlē un aizlingo projām, bet pēc būtības, ņemot sekot, Dievam nav grūti, jo ja tu zini, kad viņš ceļās,
tad arī tu celies, un tev nekad nekas sliks nenotiks. Un kad viņš stāv uz vietas, tad arī tev ir jāstāv uz vietas. Tāpēc arī ir teikts, gaidiet, kamēr jūs saņemsiet tēva apsolījumu. Jūs nevarat šobrīd darīt to, bet kad viņš nāks, un kad jūs būsiet piepildīti ar garu, tad jā, tad jūs darīsiet. Bet pagaidām ir jāgaida. Ir lietas, uz kurām ir jāgaida dzīvē, un ir lietas, kuras nedrīkst atlikt, ja tagad Dievs tevi sauc un aicina un saka, ej, manā dzīvē tā ir bijis, ka es teiks, pagaidi Dievs. Man vajag tagad kaut ko nopelnīt. Es esmu iedomājies, ka man vajag tādu un tādu budžetu. Un Dievs saka, labi, tu tā gribi. Un pēc tam sanāk viss, pilnīga visa kājām gaisā. Un tu saprati, bija vajadzīgs paklausīt, bija vajadzīgs iet un nedomāt par šādām lietām. Jo viņš gādās, viņš iet tev pa priekšu un viņš noslēdz tavu gājienu. Bet redz, ja tu izeji ārā no šīs vadības apzināti vai ar savu gribu, tad var arī nonākt grūtībās. Un tālākā lieta, un galvenā lieta, laikam šodien, ko es jums gribētu vēl parādīt un pastāstīt, bez šī gaismas staba tuksnesī lielajā un šausmīgajā, es gribu jums pateikt par kādu ārkārtīgi noslēpumainu simbolu, kas ir rakstos, tas laikam ir nozīmīgākais gaismas simbols rakstos. Un jūs drīz redzēsiet, kāpēc es gribu par šo te pastāstīt, jo mērķis jau nav vienkārši tāpat informēt, bet jūs redzēsiet, cik tas ir noslēpumainas simbols. Un te ir runa par septiņu žuburu gaismekli, kas atrodas svētnīcā. Tātad tumsā. Tas ir kaut kas tāds, kas ir tumsā. Un tā ir vienīgā gaisma, kas spīd Dieva svētnīcā. Menora. Tā viņa sauc ebrejiski, tā ir menora. Darini sev gaismekli no tīra zelta. Tātad runa jau nav vienkārši par kaut kādu spīdekli. Ja? Tas nav tas mērķis tagad runāt par kaut kādiem vēl spīdekļiem. Runa ir par to, ka šī menora ir Kristus attēls no tīra zelta. Un tas ir šis Dieva noslēpums par orientāciju tumšā telpā. Par orientāciju telpā un laikā. To mēs redzēsim. Redziet, kur atrodas menoras vieta. Tas ir tabernākuls, un tas ir vienīgais, tātad, kā jau es teicu, apgaismojums svētnīcas tumsā. Redziet, trīsdaļīgs ir šis tabernākuls, ārējais pagalms, svētnīca, un tad ir vissvētākā vieta, kur ir Dieva klātbūtnē Šehinā. Kur ir tiešām vissvētākā vieta, kur paša Dieva klātbūtne ir. Un šeit ir vidējā tā vieta, ir tur, kur deg menora. Menora ir arī gaismas un dzīvības simbols, jo tā attēlo dzīvības koku. Tas ir mandeļkoks, kas zied pirmais apsolītajā zemē vēl teju ziemas laikā. Un tas ir arī saistīts ar eļļu, ar olīvām. Tātad viņā bija dzīvība un viņā bija cilvēku gaisma. Gaisma un dzīvība ir ārkārtīgi kopā savā starpā saistītas. Tātad attēlot dzīvības koku ēdens dārzā. Un tagad pašu par pašu galveno par menoras dievišķās gaismas paradigma, tā es teiktu, citiem vārdiem teiktu, to noslēpumaino schēmu, kas tajā ir iekšā. Paskatāmies pa priekšu materiālās pasaules radīšanas sakarā. Pirmais teikums, kas skan Bībelē. Kurš zina no galvas, kā skan pirmais teikums? Iesākumā. Iesākumā, tālāk? Par gaismu, protams, ir teikts, bet pats pirmais teikums ir iesākumā, tas ir Jāņa evaņģēlijā, bet Genesis 1:1 ir tā. Berešit bara Elohim et hašaim het ha eres.
Tas ir ebrejiski. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un tagad šis teikums, vārds pa vārdam, savietojās uz menoras. Uz menoras septiņiem zariem. Katrs vārds šeit ir uz viena no šiem zariem. Un vidējais zars, pats vidējais norāda uz akuzatīvu objektu, tas ir et, kas neko nenozīmē. To sauc par kalpotāju stabu. Vēl nedaudz būs par to runa. Interesanti, vai ne viņam nav tieši švāds, tas ir tāds kā tukšums. Bet ārkārtīgi svarīga vieta, jo tas satur tos žubos kopā uz abām pusēm. Un ir tāda centrālā asa. Un tagad vēl vienu mirkli pacietības. Es jūs negribu vienkārši nogurdināt ar stāstiem par ebreju valodu un veco derību. Tur ir kaut kas ļoti nopietns iekšā. Paskatāmies tagad, kā uz menoras savietojās sakrālais kalendārs. Tas ir Izraēlas sakrālais kalendārs. Septiņi centrālie Bībeles svētki. Pirmie ir pavasara svētki. Un otrie tā tad ir rudens svēt, un kaut kas ir pa vidu. Kaut kas būs pa vidu. Pavasara svētkos pirmais lielākais notikums, kas vien ir Izraēla tautas vēsturē, tā ir Pasha. Un ja tas bija Izraēla tautas dzīvē pirmais notikums, no kā viss laiks tiek rēķināts un viss tālākais tiek rēķināts, tad šodien pārnesot uz garīgo dzīvi, uz garīgo orientāciju kristīgajā pasaulē, mēs sakam pestīšanas piedzīvojums. Pestīšanas notikums ir pirmais, kas vispār ir. Bez tā nekas nav cilvēkam, bet šeit ir pirmā gaisma, kas tiek iedegta. Un tad mēs paskatīsimies neraudzētās maizes svētkus un pirmo ražas pļāvumu, tad pavisam nedaudz pieskārsimies, kas ir nedēļu svētki, tie vasaras svētki, Pentekosti. Un tad šie pēdējie trīs svētki, Tauru svētki, izlīguma diena un būdiņu svētki, pravietiski vēl nav piepildījušies. Tas stāv vēl priekšā. Bet šie pirmie 1, 2, 3, 4 ir piepildījušies pravietiski, un tie ir reāli vēstures notikumi. Tie ir absolūti reāli notikumi laikā un telpā, garīgajā laikā un telpā, un tie visi ir saistīti ar Kristu. Svētīgs ir tas, kas to dzird, un svētīgs ir tas, kas to ņem vērā. Pirmais, kas ir, tas ir Pesach. Un Pesach nozīmē no vārda pasā paiet garām. Jēzus ir mūsu pasā jērs. Un otrie svētki tur patās uz menoras. Otrā zara ir neraudzētās maizes svētki. Neraudzētā maize ir maca. Maca ir sadurta un ar strīpām. Vai jūs aizdomājaties jau, kas ar to ir domāts? Es domāju, ka jūs jau jūtat, kas te ir. Un trešais ir pirmais ražas pļāvums rešīt ir Jēzus augšām celšanās. Pirmais auglis. Pirmais, kas ceļās augšā no mirušajiem. Lūk, par šo, šis ir visa būtība, ja mēs tā varētu teikt. Jēzus gaismu pasaulē. Jēzus mana orientēšanās garīgajā laikā un garīgajā telpā. Šeit ir tas, ar ko mēs varam sākt, ar ko mēs varam iesākt, ko mēs varam sākt iedegt mūsu dzīvēs. Iedegsim pirmo lampiņu, otro un trešo. Un arī par ceturto būs pāris vārdu, ko pateikt. Pesāks svētki, tas ir jērs, kas ir upurēts. Tā ir glābšana no verdzības nama. Izraela glābšana no verdzības Ēģiptē simbolizē pasauli. Nav neviens tāds kristietis, kurš paliek pasaulē pēc tam, kad top izglābts. Ēģipte un faraons, verdzība Ēģiptē nozīmē vergošanu grēkam un sātanam. Pakļautība grēkam un sātanam.
Kristus ir mūsu pasā, 1. Korintiešu 5:7. Redzi Dievu jērs, kas nes pasaules grēku. Bez asins izliešanas nav grēka piedošanas. Asins tēma ir grūta tēma. Šodien daudz vēlētos labāk, ka tas ir kaut kāds bezasiņu upurs un vispār, ka tas nav nekāds upurs. Šodien runā par kristīgo meditāciju. Šodien runā par tādām gaisīgām lietām, kurām viens otrs pats saka, nē, ar asinīm neko negrib zināt, bet tas ir grēks. Kuru klāja Kristus asinis. Un tā ir tā cena, un zemāk par to nevar būt Dieva plānā. Neraudzētās maizes svētki tūlīt pat seko pasā, burtiski uz pēdām. Un tas saistās ar to, ka Kristus ir upurjērs bez vainas un bez grēka. Maca ir neraudzēta maize. Bez jebkāda mazākā rauga piejaukuma. Un tas ir ne tikai tas, ka viņš ir šāds upurs, bet tas ir arī saistīts ar to, ka mūsu dzīve, ja viņa ir Kristu, Jēzu, ja viņa ir darināta no jauna, viņā nav nekāds raugs. Svinēsim svētkus ne ar veco raugu, ne ar ļaunumu un netikumības raugu, bet ar skaidrības un patiesības neraudzētajām maizēm. Tātad raugs Bībelē ir samaitātības simbols, grēks, liekulība, maldu mācība. Un šis Ēģiptes raugs šajos svētkos ir jāatstāj aiz muguras, ja mēs gribam iededzināt otro menoras gaismiņu. Ja mēs gribam, un tas tā ir mūsu atbildība, celies un staro, iededzini. Pirmais ir Kristus upurjērs izraudzīts par mani un par tevi, par maniem grēkiem. Un otrais, viņš ir bezgrēcīgs jērs. Viņš arī ir durstīts kā maca. Viņš ir arī strīpots. Un tad viņā nav nekāds rauks. Un ja viņā nav nekāds rauks, tad arī tevī nav nekāds rauks. Pestīšanas svētkus, lieldienas nevar svinēt. Ar veco raugu. Daži domā, ka lieldienas ir olu un trušu svētkā. Ne? Tas ir, līdz tādām absurdām ir sabiedrība aizdzīvojusies, kas nezin pilnīgi neko no bibliskās gaismas. Un šeit ir tā gaisma, kas ir jāiededzina. Otrā gaismiņa, neraudzētā maize. Kristus ir mana neraudzētā maize, un es viņā ar esmu neraudzēts. Ja es esmu kristietis. Un tagad ir pirmais ražas pļāvums. Bet nu, Kristus ir uzmodināts no miroņiem. Viņš ir pirmais no mirušajiem. Lūk, šeit ir lieldienas īstā vārda, īstajā nozīmē. Pasaules tums paredzēja to, ka visi bez izņēmuma, pat taisnie cilvēki, nekad negāja uz augšu. Viņi gāja tikai uz zemi. Kaut gan bija atšķirības starp taisnajiem, kas ir nomiruši, un starp grēciniem, kas ir nomiruši arī vecajā derībā, bet neviens nebija pacēlies debesīs, ja neskait Enohu un Eliju lielu izņēmumu vēsturē, ļoti lielu izņēmumu, bet tā pamatā visi atradās zemes, pazemes kādās vietās līdz šim laikam. Un Kristus ir pirmais uzmodinātais no mirušajiem. Tātad viņš ir tas, kurš ir atvērs debesu uz augšu. Viņš ir atvērs ceļu, gaismas ceļu, un katrs, kas viņam seko, viņš var burtiski sekot ne tikai dzīvē šai gaismai, bet arī nāvē. Un nāve viņam nav nekāds ienaidnieks. Nāve viņam neko daudz nenozīmē. Pāvils saka, tas mans draugs. Nāve ir mans ieguvums, viņš saka. Te mēs esam tajā, kāpēc mēs esam šeit, tas ir arī šie svētki, augšām celšanās svētki, lieldienas, jā, lūk ir šis notikums. Un tas saistās lūk ar trešo lampiņu, iededzina trešo lampiņu savā dzīvē.
augšām celšanās lampiņa. Tā ir eļļas lampiņa. Mūsu atbildība ir tajā, ka mēs pieslēdzamies tam, ka mēs ar savu ticības roku to iededzam. Mēs sakam, jā, tā ir patiesība. Un es to pieņemu. Bet kāpēc augšām celšanās svētki nav menoras pašā centrā? Tas vēl būtu pēdējais, ko mums būtu jānoskaidro. Tas ir interesants jautājums. Un ir kristietība, kas dzīvo kaut kādā citā paradigmā. Viņi dzīvo apmēram tā, ka centrālie kristietības svētki, ziniet, kādi ir? Es Vācijā es ļoti daudz dzīvoju, tā kā es zinu, kas, piemēram, Vācijā ir centrālie svētki kristietība. Kā jūs domājat, kas ir centrālie? Jā, tā ir. Un pilnīgi paradigma sagriesta ir pilnīgi atžgārnā veidā tie svēti, kas nekur nav vispār Bībelē minēti. Un, kas, man nav nekas pret svinēšanu, bet tas nav tas, ko Bībele atzīmē, kā lukturīt. Un Ziemassvētki ar dāvanām, un tad seko varbūt lieldienas zaķi pēc tam ar krāsotām olām. Bet mēs redzam, ka centrālais staps, jeb centrālā as, nav nec viens, nec otrs, pat ne lieldienas. Menoras centrā, un šie svētki visi izvietojās uz septiņiem menoras žuburiem pēc kārtas, tā kā viņi ir uzskaitīti. Centrālo asu veido tieši šabloti svētki. Un tas nozīmē tas laiks, kad izlējās svētais gars par Kristus mācekļiem. Tātad Pentakoste stāv centrālā vietā un ir kā tāds kalpotāju žuburs. Un no tās iziet eļļa uz visiem pārējiem žuburiem, tā varētu arī teikt. Tas ir interesanti. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka šajos svētkos Kristus mācekļi piepildījās ar spēku no augšienas un kļuva par lieciniekiem pasaulē. Un šobrīd tagad ir viens tāds ļoti svarīgs apgalvojums. Tāpēc šobrīd tieši svētajā garā piepildītā draudze ir gaisma pasaulē. Ne vienkārši reliģiozi cilvēki, ne vienkārši, kas kaut kādus svētkus svin. Jā, pat kādreiz viņi svin svētkus ar kristīgu pieskaņu un noskaņu. Bet tā kā tas ir bibliski parādīts un kā mēs to redzam, gaisma pasaulē sākās tajā brīdī, kad palieciet Jeruzaleme, neizejiet no tās, jo jūs saņemsiet spēku no augšienas un jūs būsiet mani liecinieki Jeruzalemē, Samārijā un līdz pat pasaules galam. Un tas ir tas atmodas ceļš, kurā Kristus, augšām cēlušais Kristus, svētā gara spēkā, tiek parādīts pasaulē. Tātad augšām celšanās ir tiešām centrāls notikums, absolūti centrāls. Bet tā nav tāda reliģiska lieta vien, tā ir lieta, ko parāda dzīvē. Caur to, ka ceļās augšā jauni un jauni cilvēki no mirušajiem. Viņi sadzird evaņģēliju pasludināt spēkā, ceļās augšā no mirušajiem. Un tāpēc, ka evaņģēlijas ir pasludināts garā un spēkā. Nu, un visbeidzot, es jums gribu vēl teikt, lūk, kuri šeit ir tas rezultāts, ir tas nospicējums visai mūsu vēstī šodien. Jūs esat pasaules gaisma, pilsēta, kas atrodas kalnā, nevar būt apslēpta. Gaismek liededis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturī, un tas spīd visiem, kas ir namā. Tāpat, lai jūsu gaisma spīd cilvēku priekšā tā, ka tie redz jūs labos darbs un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Jūs reiz bijāt tums, bet tagad jūs esat gaisma kungā, dzīvojiet kā gaismas bērni. Un te ir atklāsums grāmatā, kur mēs lasām, ka Jēzus staigā starp septiņiem lukturiem. Tas ir tieši tas, par ko mēs runājam. Viņš staigā starp iededzinātiem lukturiem, starp menoras septiņiem zariem. Viņš ir to vidū.
Ziet, Bībelē visa simbolika ir skaidra, kā vecajā, tā jaunajā derībā. Un tur viņš staigā dzīvā draudzē. Viņš staigā tādā draudzē, kur svētā gara eļļa plūst no centrālā zara uz visiem pārējiem zariem. Un tādā veidā viņš tur ir. Protams, tai draudzē ir zināmas kļūdas un zināmas problēmas, bet viņš staigā šajā vietā, viņš tur ir. Tie ir viņa gaismekļi. Amen. Un pēdējais, pats tiešām pats pēdējais ir tas, kad abruņot ar šo gaismu, abruņot ar šo patiesību, mēs piepildīt ar svēto garu drīkstam strādāt Dieva druvā, cik vien ir iespējams. Līdz tam brīdim, kamēr sākās pirmais no rudens svētkiem, un tas ir tauru, tie ir tauru svētki. Un tauru svētki nozīmē, ka ražas laiks ir beidzies, un visi dodās uz templi pielūgt. Un visi pamet darbu nekavējoties un dodās Dievu pielūksmes vietā. Šeit runa par to, kad kungs nāks pēc savas draudzes, un viņš paņems savu draudzi, pēc tam, ka viņa ir ražīgi strādājusi un ieguldījusi sev absolūti visu. Mums nav laiks priekš neiedzīgām kļūdām, mums nav laiks priekš grēka, mums nav laiks priekš absurdiem eksperimentiem. Tas, kas laiks mums ir dots, būt iededzinātiem šajā Dieva menorā, šajā Dieva gaismeklī, gaismot tur ar šo eļļu piepildītiem un strādāt jā, līdz tam brīdim, kamēr atskanēs bazūnes skaņa. Un tad kungs nāks un ņems savu draudzi. Vai tev ir gaisma, vai tev ir gaismeklis tavām kājām, tu varēji pārdomāt par to, ka mēs minējām, vai tev ir orientācija, tu varēji pārdomāt par šiem jautājumiem. Ja gadījumā tu redzi, ka ar šo orientāciju ir bijis grūti, un tu esi iemantojis aplamu orientēšanos, tu esi aizgājis neceļus, tu esi iztērējis gadus un laiku, un tu esi iegājis kaut kādās dzīves sarežģītībās, tad ir iespējams to labot. Un iespējams ir vērst visu pa labu. Tā ir rakstos teikts. Tikai atgriezies, tikai atzīsti savu vainu. Un tā ir tā brīnišķā lieta, ka mēs varam gaismu uzņemt. Un tam nav nekas īpašs vajadzīgs tāds, kaut kas īpašs speciāls. Mēs varam pieņemt Kristus padarīto darbu pie krusta Golgātā. Un mēs varam atzīt to, kas ir bijis nepareizs viss. Un mēs varam šodien pateikt, kungs, tava gaisma, lai nāk, lai spīd viņa bagātīgi manā dzīvē. Un ja tev ir bijusi kādreiz gaisma, bet tu viņu esi pazaudējis, tad atpazīsti Dievu laikus. Šodien ir tas laiks, tas ir tagad, tas nav pēc kalniem, to nevar vienkārši ieplānot uz laicīgā pulksteņu un teikt, kaut kad es par to padomāšu vairāk. Bet šodien tu to var darīt. Un tas ir mans aicinājums Kristus vārdā, es to saku. Un mēs nākam kā Kristus sūtīt un sakam celies un staro. Amen.